Elīza Ilze Malceniece kopā ar ģimeni saimniekoja zemnieku saimniecību Abrāčas, kurā aptuveni 60 hektāros audzēja ap 15 dažāda veida dārzeņu. Viņa ir viena no tām, kas aizvadīto nedēļu laikā kopā ar citiem nozares pārstāvjiem centās panākt Latvijā raksturīgajiem augļiem un dārzeņiem piemērotās 5% likmes saglabāšanu. Pirmais šoks nozarei bija tas, ka zemkopības ministrs Armands Krauze iznāca ar publisku paziņojumu, ka būs 21% atpakaļ no 1. Janvāra. Līdz ar to tas bija liels šoks nozarei, jo vienmēr zemkopības ministrija ir atbalstījusi šos 5% PVN. Līdz ar to nozare bija ļoti satraukta, kā mums nav nozares ministra atbalsts. Un tad mēs sākām šo aktīvo diskusiju publiskajā telpā un ar politiķiem, ar ministriju. Rezultātā valdības ministri vienojās un koalīcijas deputāti saimā atbalstīja augstāku, bet joprojām samazinātu 12% PVN likmi. Turklāt finanšu ministrs liek noprast, ka jaunais piedāvājums ir uz laiku, kamēr izdomā vēl kaut ko citu. Mērķis esot atbalstīt Latvijas zemniekus, bet no mazāka PVN iegūst arī importētāji. Savukārt valsts budžetā tas rada iztrūkumu un arī piekāpšanās par 12% likmi, nozīmējot 16 miljonus mīnusā. Mēs bijām par zēju subsīdijas tur tajā gadījumā. Neizdevās ar uzņēmējiem vienoties, tad aizgāja otrs scenārijs, kad ir šobrīd ir tātad šie 12% likme, samazinātā likme, un vērtēsim to situāciju, kā tomēr nozēri var attīstīt. Jā, ļoti daudzas valstis tiek ar šo ļoti labi galā, ļoti labi eksportā un attīstās. Mēs esam gatavi strādāt tieši pie šī, lai Latvijas uzņēmēji būtu tie, kas iekarot gan citus tirgus, gan Latvijas tirgu un attīstītos. Zemkopības ministrs 12% variantam piekrīt, neraugoties uz to, ka nozarē joprojām no viņa sagaida iestāšanos par 5% likmi. Jā, nu nozare joprojām signalizē, ka viņi nav apmierināti, un es esmu runājis ar nozares pārstāvjiem, bet, kā es saku, šajā gadījumā tas ir politisks kompromiss, šie 12%. Pirmkārt, jau tas noteikti nav kompromiss, jo neviens kompromiss ir tad, kad divas puses vienojās, bet dārziņkopības un ogu nozare nav aicināta runāt par šo jautājumu. Mums šo 200% mēs uzzinājām to no preses, tāpēc to neuzskatu par kompromisu. Pat ja tā no pilnā 21% likme arī nodokļa pieaugums līdz 12% nozīmēšot dārzeņu un augļu cenu palielināšanos veiklos ir pārliecināti audzētāji. De facto aprēķina liecina, ka pie nosacījuma, ja nemainās pamat cena kilograms kartupeļu, kuru vidējā cena oktobrī bija 68 centi, ar 12% PVN maksātu 73 centus, bet kilograms tomātu 2 eiro un 39 centu vietā maksātu 2 eiro un 55 centus. Audzētājs pārstāvošajās organizācijās norāda, ka dārgāka produkcija var nozīmēt patēriņa apjoma samazināšanos, kā arī ēnu ekonomikas palielināšanos, jo pieaugot nodoklim, pieauga interese preces pārdot bez tā. Mēs cīnāmies šobrīd principā par sabiedrības interesēm, otrām kārtām, protams, arī par savām interesēm, jo atgriežoties pie 12% un vēlāk pie 21% valdība apzināti šo nozari iegrūš atpakaļ ēnu ekonomikā. Zemnieki atsaucas uz zemkopības ministrijas datiem, kas rāda, ka aizvadītajos 6 gados ar samazināto PVN tirgošanās ēnā mazinājusies. To ministrijā apliecina arī tagad. Tā kā šī ēnu ekonomika bija ļoti izteikta, tādā mēs vērtējām 22. Gadu, skatoties pret 17. Gadu, un secinājām, ka ir strauji samazinājies, jā, teiksim, tādu negodīgu darījumu skaits, ko konstatē pārtikas un veterinārais dienas, tas ir samazinājums bija par 30%. Šiem un arī citiem secinājumiem par ieguvumu no 5% PVN savukārt nepiekrīt finanšu ministrijā. Neviens nav īpaši pētījis ēnu ekonomiku šajā teiksim, ļoti mazajā pakšu nozarē. Zemkopības ministri atsaucās uz pārtikas veterinārā dienas pārbaudēm, ka tur ir mazāk pārkāpumu. Nu, tas arī ir vienīgais tāds mērāmais punkts vienlaikus no valstīņiem dienas puses. Tādā riska izvērtējuma nozare īpaši nav uzlabojusi savu situāciju. Taču uzskatāmākais piemērs, cik atšķirīgus datus lieto viena vai otra puse, ir nodokļu nomaksas rādītāji.
Zemkopības ministrija aplēsusi, ka pieaug dārziņu un augļu audzētāju samaksātie nodokļi un 2022. Gadā tie sasniedza 35,76 miljonus eiro. Tikmēr Finanšu ministrija norāda, ka kopējās nodokļu iemaksas samazinās. 2022. Gadā tās nokritušās līdz 0,3 miljoniem eiro. Šos Finanšu ministrijas datus zemnieku saimniecībā Bračas jo īpaši uzlūko ar aizdomām. Nu, es aprēķināju, kāds ir mūsu saimniecībā, un pēc Finanšu ministrijas datiem šāda veida saimniecības ir tikai aptuveni 10 Latvijā. Tātad tur acīm redzot, ir kāda kļūda izveidosies vai kāds nokļūdies ar kādiem skaitļiem vai veids kāda nepareiza aprēķina, tāpēc man ļoti liela neizpratne. Un es nezinu, vai es spēju uzticēties Finanšu ministrijas sniegtajiem datiem. To, ka ar datu salāgošanu ir problēmas, šonadēļ ministru kabineta sēdē secināja arī premjerministre. Viņa ar iesaistītajām pusēm bija tikusies vēl nedēļu iepriekš. Īsti līdz galam mēs nevienojāmies ar nozari, bija ļoti grūti ar nozari sarunāties, jo sarunas bija patiešām diezgan agresīvas no nozares puses, bet arī jāpiebilst, ka tā izpratne var veidoties tad, ja ir ņemts vērā arī manas izteiktais piedāvājums gan nozarē, gan zemkopības ministrijai iesaistīties un Finanšu ministrijai salikt kopā datus. Finanšu ministrijā savus skaitļus aizstāv, bet pauž gatavību tos skaidrot. Tikšanos ar nozares pārstāvjiem tur solīja decembrī.